Es saku, es tevi saku, stričolokam ir aizgājis ciet pilnīgi šīrums. Viņu ne. Vakar, nu, es negribu saukt uzvārus, un tas vakar es dabūju nu, ļoti kompetentiem cilvēkiem zināms, ka viņš nebūs 100% vairāk ievēlēts. Viņš nebūs. Es to izdarīju. Viņš vairāk nekad nebūs par knabu tur. Un es darīšu visu, lai viņš nekur nedabūtu darbu.